Šajā te laikā, kad it kā pasauli ir cieta, pie mums brauc absolūti brīnišķīga, unikāla un ārkārtīgi niansēta dziedātāja Eivora. Un mēs tiekamies un mēs dalāmies savā pieredzē un mēs apmēramies ar mūziku. Un to mums iespējams piedzīvot. Eivoras visā tajā daļradē ir tik daudz krāsu un viņa pati ir ļoti mainīga no vienas frāzes ietvaros. Un tas, kā viņa spēja izstāstīt šo te stāstu, tas būs interesanti tajā brīdī, kad mēs satiksimies. Un tie mūsu stāsti būs jāsavieno vienā kopīgā stāstā. Tas, kas man ļoti uzrunā, ir kaut kāds tāds tīradniskums. Ļoti kristāls, skaidrā viņas balss, viņas harizma. Un arī tas, ka viņa lieto. Ne to visu, kas ir ierastais, ka viņa lieto šīs te dažādās sonoriskās tehnikas. Un tas, ka viņa ļoti dažāda. Ka viņa tur tā māk spēlēties ar etnisko un arī ar populāro, jo tev taču ir jāspēj arī daudz cilvēkus, teiksim tā, ar savu mūziku sev piesaistīt. Mēs arī jūtam, kā Eivora pārdzīvo tās savas sajūtas, emocijas un to ieliek mūzikā. Un tas ir tas fantastiskākais, ka tu autors esi ielicis savu to sajūtu un koris tādā ķēdītē vienkārši aiziet un paņem. Ļoti interesants mums bija šis process, kā mēs kopīgi izvēlējāmies dziesmas. Eivora man atsūtīja dziesmu listi un es klausos un saprotu, te visās dziesmās ir vieta korim. Tur bija gan iedvesmas no viņas, tā kā visas tās daļredzes, kas bija, un tad arī speciāls īpašs skaņdarbs, kas tiks pirmi skaņots būtībā tikai tajā vakarā, un speciāli rakstīts Eivoras balsī un korim, kā pilnīgi kaut kas jauns un sveiks.